Apģērbu dizaineriem nereti jālīdzinās pareģiem, jo jaunās kolekcijas bieži vien tiek gatavotas pat veselus 2 gadus uz priekšu. Lai gan starp mums ir ārkārtīgi daudz tādu cilvēku, kas saka, nē, es nekādā gadījumā nesakoju modei, tas, ko mēs redzam uz ielas, liecina par pavisam kaut ko citu. Ģērbšanās tendences gadu no gada, lai gan lēni, tomēr mainās. Mode nepastāv tikai Parīzē, Londonā vai Romā. Jā. Tur tiek diktētas galvenās tendences, taču arī šeit pat Latvijā dizaineri rūpīgi strādā, lai radītu to, ko mēs valkāsim nākamajos gados. Pašmāju apģērbu ražošanas uzņēmums Vaide šogad svin 15 gadu jubileju, un pa šo laiku krietni attīstījies un audzis. Uzņēmumu veikalos sev apģērbu tagad var atrast teju ik viens. Gan lietišķā stila piekritējas, gan jaunieši, gan vīrieši, gan arī korpulentākas dāmas. Protams, ka latvieši seko modei, varbūt nav tik aktīvi kā kaut kur ārzemēs, piemēram, Vācijā vai Francijā vai Anglijā. Tas, protams, atkarīgs no mūsu ienākumiem, un, diemžēl, mēs nevaram būt tādi pirmie modes pasaulē. Bet tomēr mēs sekojam, un, piemēram, šogad ir ļoti aktuāli jūras temātika. Un, piemēram, pie mums arī šogad mēs diezgan daudz uztaisījām modes jūras temātikas apģērbus. Tās ir kleitas, gan kaut kādi krekliņi. Ja? Otrs, kas ir aktuāls, ziedi. Ziedi ir gan kā apdrūgā, kā arī izšūtas ziedi. Tas ir ļoti svarīgi. Tā. Un arī, redzat, tāds variants. Un kas ir vēl aktuāls, piemēram, mēs tagad visi vēršam savu skatu uz austrumiem, un mēs iedvesmojamies no austrumiem visā Eiropā, un jūs varat pamanīt, ka cilvēki vairāk rota sevi, ja? Jo Eiropā parasti pēc vēstures mēs ļoti novērējam siluētu, bet tagad visi sev, piemēram, kaut kādas trāzes vai krēles un tā tālāk. Un arī tā austrumu tendence ir arī fasona. Ja? Piemēram, ka kimono tas, ja? Jūs redzat, ka nav tas vairs siluēts, vairs nav svarīgs, bet, tā kā tas ir, tā ir tāda tendence. Ik viena apģērba modeļa sākums ir skice, ko rāda dizaineris. Pirmais modelis no skices var atšķirties diezgan krasi, jo iespējams šūšanas laikā dizaineris redz, ka kaut kas īsti nesanāk, kā iecerēts vai skaistāk izskatās citādi. Tātad radošais process turpinās. Kad gatavi pirmie modeļi, īpaša komisija tos rūpīgi izvērtē un izlemj, kuri no tiem tiks ražoti. Kopumā vienas kolekcijas ietvaros tiek izvērtēts 60 līdz 70 tērpu modeļu. Kad komisija visu izvērtējusi un kolekcija izvēlēta, tērpi tiek izstrādāti līdz galam, uzlaboti un tikai pēc tam tiek pasūtīti audumi no piegādātājiem. Uzņēmumā šobrīd strādā 2 dizaineri, un katrai kolekcijai no abu piedāvātajiem modeļiem tiek kopā izvēlēti 35. Katrā kolekcijā ietilpst gan klasiski modeļi, gan tādi, kam popularitāte tiek prognozēta nākotnē. Pēc tam, kad dizaineri saņēmuši audumu paraudziņus, tiek spriests un vērtēts, vai tie derēs konkrētā modeļa šūšanai. Iegādāties audumus ir ļoti liels risks, jo prognozējumi ir tikai 60% to īpašību. Kopā ar audumiem tiek pasūtīta arī tā dēvētā furnitūra, podziņas, rāvējslēdzēji un citas nepieciešamās detaļas. Izrādās modes likumi dažādās pasaules daļās nebūtu nedarbojas vienādi. Piemēram, violetā krāsa, kas pagājušo gadu bija visaktuālākā rietumos, nemaz nešķita pievilcīga austrumtirgum. Krievijā tā tiek uzskatīta par vecmeitu krāsu, tādēļ šīs valsts modes dāmas uz violetām drēbēm pat neskatās. Šogad gan violetās krāsas uzvaras gājiens beigšoties, un tās vietā nāks zāles zaļā. Vienmēr aktuālas ir klasiskās krāsas – melnā, baltā, sarkanā, dzeltenā un laša krāsa. Pēc dizaineru idejām konstruktors izstrādā katra modeļa piegrieztnes, kuras tiek nodotas tālāk uz piegrieztņu cehu. Šeit darbs jāveic īpaši precīzi, jo neviens taču nevēlas iegādāties šķību apģērbu. Kad piegrieztnes gatavas, apģērbs tiek sakomplektēts, lai to nodotu šuvējām. Viņas strādā pēc stingriem tehnologa norādījumiem, un katra detaļa tiek piešūta tādā secībā, kas nodrošina vislabāko rezultātu. Uzņēmums ļoti augstu vērtē savus šuvējas, jo labu šī amata meistaru ar pieredzi nav daudz. Apģērbam šeit tiek iestrādāta arī furnitūra, aizdares un dekoratīvās detaļas. Neskatoties uz to, ka kvalitāte tiek kontrolēta visā ražošanas procesā, pirms apģērbu iepakošanas tiek veikta vēl viena pārbaude. Ja jānogriež kāds diedziņš vai jāpāršuj podziņa, tas tiek izdarīts.
Taču, ja nepieciešams liels labojums, prece nonāk pie brāķiem. Pirms iepakošanas katrs apģērbs tiek izgludināts, un iepakojumā tam tiek pievienota visa nepieciešamā informācija. Veļas kolekcijas vienmēr bijusi Vaidas stiprā puse. Pat labāk klāt nākušas jaunas līnijas. Ne tikai tradicionāli veļa no dabiskiem materiāliem, līna un kokvilnas, bet arī visdažādākās pidžamas un grezni naktskrekli, vīgas mājas kleitas un ērts apģērbs atpūtas brīžiem. 2006. gadā veikalu plauktos parādījās veļas līnijas Monica by Wide izstrādājumi. Tā ir īpaši eleganta sieviešu veļa, un pircēju atsaucība liecina, ka savu galveno uzdevumu rotāt un valdzināt tā pilda lieliski. Domājams, nevienu pircēju interesē, kas nosaka preces cenu. Kvalitāte. Mēs liekam ļoti lielu akcentu uz kvalitāti, un daži cilvēki runā, kāpēc tik dārgi. Dārgi, tas nav pareizi. Mums nav dārga produkcija. Protams, viņa ir viduveids slānis apmēram. Un, pirmkārt, viņa ir dārga, tāpēc, ka mēs liekam akcentu uz kvalitāti. Otrkārt, tas ir latviešu ražotājs. Un mums atbalstot Latvijas ražotāju, mēs atbalstam sevi, atbalstam varbūt mūsu draugus, mūsu vecākus. Viņi taču arī strādā Latvijas uzņēmumu. Tas arī ir ļoti svarīgi. Kā uzņēmums spējas ne tikai saglabāt esošos apjomus, bet attīstīties laikā, kad citi domā par izdzīvošanu. Pirmkārt, tas ir mūsu kolektīvs. Mēs strādājam jau 15 gadus. Protams, cilvēki mainās, bet tā, teiksim, centrāla komanda, viņa ir pastāvīga. Mēs par 15 gadiem ir ieguvuši pilnīgi pastāvīgi pilnveidotu ražošanas sistēmu, uz kuru mēs varam atbalstīties. Protams, ka vēl viena ļoti nozīmīga mūsu grūtajos laikos lieta ir finanšu plānošana un atbalsta no mūsu bankas, CEP bankas. Šis atbalsts bijis ļoti nozīmīgs grūtajos laikos, kad bija tāda, teiksim, finanšu trūkums. Viņi atrada mums kreditlīniju, un mēs to ļoti veiksmīgi izmantojam un varam teikt viņiem paldies par viņu palīdzību.